Esiet sveicināti darba nedēļas izskaņā. Šodien 25. aprīļa raidījumā stāstīsim. Jauniešiem atkal būs iespēja piepelnīties vasaras brīvlaikā. Rīt aktīvi tiks talkots arī Talsu novadā. Iedzīvotāji aicināti pieteikt idejas Talsu attīstībai. Jaunie satiksmes dalībnieki pārbauda savas zināšanas un prasmes. Un bērnu un jauniešu centrā sabrauc jaunie mākslinieki no visa Kurzemes reģiona. Pēc 5 gadu pārtraukuma Nodarbinātības valsts aģentūra atkal atjaunojusi nodarbinātības pasākumu skolēniem vasaras brīvlaikā. Strādāt un iegūt pamatprasmes iemaņas un pirmo darba pieredzi jaunieši varēs vecumā no 15 gadiem. Vasarā pavadīt vienu mēnesi darbā kādā pašvaldībā, zemnieku saimniecībā vai uzņēmumā, tādu iespēju nodrošinās Nodarbinātības valsts aģentūras programma. Tā domāt, skolu jauniešiem un strādāt gribētāji jau var sarosīties māja vidū, kad sāksies pieteikšanās darbam. Tā ir lieliski iespēja saprast, cik grūti nāk tā nauda un visu vasaru nebūt uz vecāku pleciem un netērēt viņu naudu, bet tērēt savējo. Man vecāki arī atbalsta, man tāna no oma arī ieteica tieši šitās, to darbu, un tad visi ģimeni piekrita un teica, ka mieri ir, lai iet kaut ko dar, lai nav tā, ka visu vasaru neko nedara. Šogad es gribu vairāk pamēģināt, kā ir fizisku darbu strādāt, lai nav, tās tipogrāfija pieredze bija tāda diezgan vienkārši, nav nekas sarežģīts. Šogad es gribētu sajust, kā tas ir strādāt fiziskāku darbu, lai tu redzi, cik tu nopelni tā reāli, cik tu padari. Mēs ar meitrēm no klases arī par to domājām, runājām, ka būtu tā jauki pastrādāt vasaru. Galvenais tā motivācija ir tā samaksa, ja? No vienas puses, jā. Lai piesaistītu darba devējus piedalīties šai programmā, viņiem nodrošinās dotāciju skolēnu ikmēneša darba algai 50% apmērā no valstī noteiktās minimālās mēneša algas. Otra puse un nodokļi būs jāsadz pašam darba devējam. Nedomāju, ka šajā reizē, teiksim, birokrātiskais sloks varētu būt smagāks nekā citos pasākumos. Protams, kad mums ir svarīgi, lai viss pasākums noritētu bez aizķeršanās, lai būtu ievērots, protams, arī bērna tiesības, līdz ar to būs arī nodrošināta apdrošināšana. Uzņēmējs Zintis Vicinskis šai programmā piedalījās arī iepriekšējā reizē un piedāvāja darbu savā tirdzniecības uzņēmumā. Viņš atzīst, ka uzņēmējiem tas ir izdevīgi, jo tiek piešķirts finansiāls atbalsts. Tomēr nenoliedz, ka ir arī jāuzņemas lielākā atbildība. Ņemot skolēnus, jārēķinās, ka vairāk vai mazāk kādam no pastāvīgajiem darbiniekiem būs viņš jāapmāca, jāpaskatās, un tas varbūt tā nedaudz traucē. Savukārt, Aksels vasaras brīvlaikā nolēmis piepelnīties nevis Latvijā, bet gan pie brālēna Anglijā. Mēneša vietā viņš plāno strādāt pat divus, arī samaksu par padarīto tur sola krietni vien lielāku. Es nedēļā 450 eiro, piemēram, pelnīšu. Tā kā, es zinu, ka tas ir daudz vairāk nekā es šeit dabūšu. Šis skolēnu nodarbinātības pasākums jau iepriekš pierādījis savu nepieciešamību. Šai reizē pasākuma īstenošanai piešķirti 2 miljoni eiro. Tiek plānots, ka kopumā varēs iesaistīties vairāk nekā 10 tūkstoši skolēnu. Tas gan ir par 1000 skolēniem mazāk nekā 2009. Gadā. Dace Mieriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Jau rīt visi Latvijas iedzīvotāji atkal varēs piedalīties brīvprātīgā apkārtējās vides sakopšanas akcijā. Talkots tiks, protams, arī Talsu novadā. Šogad lielās talkas vadmotīvs ir tīra Baltijas jūra sākstavā vannas istabā. Tāpēc šoreiz par lielās talkas sakopšanas vietām ir noteiktas visa veida ūdens tilpnes. Talsu iedzīvotāji, uzņēmēji, iestāžu darbinieki ir aicināti sakārtot un uzpost Vilkmožas ezera apkārtni. Ezera apkārtnē plānots atjaunot gājēju celiņu, ezerielas pusē ar grants segumu, kā arī uzlikt 4 papildu soliņus. Iedzīvotāji aicināti sakopt arī citas vietas Talsu novada pagastos un pilsētās. Tā Ģibuļu pagastā kolektīvi tiks sakopts Pāris Mūžas parks, kā arī Pastendes pamatskolas dārs un sporta laukums. Lauciens pagastā, Lejas Labiņa ezermala, Laidzes pagastā Kapmeža teritorija, Sabilē talcinieks strādās Priežu mežā Ēģipte un pakalnājas Sabils kultūras nama, Lībaga pagastā talcinieka darbosies Dišstendes parkā, Lībaga kapu teritorijā un gar autoceļu. Savukārt Vandzenē
tiks sakopts Vandzenes mūžas parks, Ķurciemā, Ceļmalas, Pagasta teritorijas robežās, Valdemārpili iedzīvotāji aicināti nākt talkā un sakopt teritoriju pie Alku Liepas, stendē talcinieku rīcībā būs visa pilsēta un Balgalē visa Pagasta teritorija. Virbu pagastā talcinieks strādās parkā un sakops Pagasta kapsētu, Lubes pagasta iedzīvotāji aicināti sakopt Anuršu centru, bet Strazdes pagastā teritoriju ap māju Strazdes. Īves pagastā notiks Tiņģeres parka teritorijas sakopšana, lapu grābšana, brīvdabas estrādi un tiltiņa izbūve. Toties Valgales pagasta iedzīvotāji strādās pie Krišjāņa Valdemāra piemiņas vietas sakopšanas, Cīruļu ciema centra un Pūņu ciema centra sakopšanas. Plašāka informācija par sakopšanas vietām Talus novadā mājaslapā www.talsa.lv sadaļā Lielā talka 2014. Pilnīgi jauna jutekliska komēdija normāliem cilvēkiem gribu bērnu. Muzikāls demografiskais sprādziens Latvijas pilsētās. Ģirds Ķesteris, Maija Doveika, Zani Daudziņa vai Marija Bērziņa un Aldis Siliņš. Turpinot pirms 3 gadiem uzsākto projektu, Latvijas mobilais telefons sadarbībā ar Talsu novada pašvaldību aicina iedzīvotājus pieteikt savas idejas Talsu attīstībai. Projekta mērķis ir īstenot reģionu iedzīvotājiem svarīgas nozīmīgas ieceres, padarot sakoptāku vidi, dažādojot sabiedriskās dzīves aktivitātes un veicinot savas pilsētas izaugsmi. Līdz 8. maijam ik viens Talsu iedzīvotājs, iedzīvotāja grupa, nevalstiska organizācija vai juridiska persona, kuru deklarētā vai juridiskā adrese ir Talsi, pašvaldībā var iesniegt projekta pieteikumu. Pirmajā kārtā projektus vērtēs LMT un pašvaldības pārstāvis žūrija. Otrajā kārtā tā uzvarētājs un finansējuma saņēmējs noteiks paši iedzīvotāji, balsojot elektroniski portālā www.delfi.lv vai arī aizpildot balsošanas anketas pašvaldībā uz vietas. LMT klientiem būs iespēja balsot arī portālā Mans LMT vai arī ar īziņas palīdzību. Konkursu uzvarētāji var saņemt no 500 līdz pat 2000 eiro lielu finansējumu vai līdzfinansējumu. Šogad projektā piedalās 8 pilsētas – Talsi, Tukums, Preiļa, Saldus, Bauska, Līvāni, Ogre un Valka. Lai uzlabotu skolēnu zināšanas un prasmes par ceļu satiksmes drošību, vakar Talsos norisinājās sacensības jaunajiem un topošajiem velosipēdistiem. Pirmās kārtas sacensībās piedalījās 7 komandas no Talsu novada mācību iestādēm. Dalībniekiem sacensību laikā bija jādemonstrē savas teorētiskās zināšanas par ceļu satiksmes noteikumiem un satiksmes drošību, tāpat jāprot sniegt pirmā medicīniskā palīdzība, jāpārzina velosipēda uzbūve, kā arī jādemonstrē savas braukšanas prasmes ar velosipēdu. Viņi brauc cauri divām praktiskajām šķēršļu joslām, kas visas ir piemērotas, teiksim, reālām situācijām. Nu, ņemot vērā mūsu jaukos ceļus, tur ir arī dzen grubuļainais ceļš, tad ir, teiksim, kur viņi zem zāra, zem šķēršļa jābrauc, kā viņi maina joslas, vai viņi parāda, teiksim, virzienu, vai viņi paskatās apakaļ, vai brauc mašīna vai nebrauc, kur ir skaitlis, kas viņiem jāatcerās līdz trases beigām. Tad ir šaura staciņas dēļi, teiksim, kur pāri, tad otrajā vēl ir viņiem mugursoma, kas, teiksim, velk un, nu, līdzsvar visādi. Nu, tad visi šie šķēršļi arī dzene ir faktiski. Nu, tā ir to sacensību sadaļa. Un tad mēs vēl daudzamies. Mēs daudzamies kopā ar Pēdi Baltiju un Fokus LV, kas ir mūsu informatīvais atbalstītājs. Viņi veido mazas glezniņas tur no plasmas gabaliņiem. Un tad mums vēl ir viena spēle kopā ar Ergo, kas ir mūsu apdrošinātājs un arī viens no sadarbības partneriem. Lai arī šādas sacensības norisinās jau 21. reizi pēc kārtas, dažām komandām piedalīšanās tajās bija 1. reizi. Pirms sacensībām bērni bija rūpīgi gatavojušies gan teorētiski, gan arī praktiski. Tā kā mums ir pulciņš, mēs satiekamies 2 reizes nedēļā. Ziemā tā ir teorija. Nu, tagad, kad atļauj laika apstākļi, mēs ejam ārā un praktiski braucam. Par šīm sacensībām es uzzināju, kad es 2 nedēļas iepriekš. Un tā kā mums tās gatavošanās laiks sanāca ļoti maz, bet nu, mēs nolēmām darīt, cīnīties, izmēģināt. Mums bija 4 riteņi uz komandu, tad mēs skolas priekšā, kura ir īstenībā neliela. Salikām baļķus, tie mums bija
tie saucamie stabiņi, braucām līklocīšus, akmeņus likām, skolotājs šalla bija ķēdes vietā. Pavisam nesen mums bija projekta nedēļa, un šajā projekta nedēļā mēs mācījāmies noteikumus, kā arī veicām dažus praktiskās braukšanas šos vingrinājumus. Mēs projekta nedēļas beigās atbraucām šeit un jau nolikām ceļā, var teikt, šos velosipēdu tiesības ieguvām. Līdz ar to es ceru, ka teorijas jautājumi par noteikumiem mums visiem būs skaidri, bet nu, problēmas mums sagādāja jau praktiskā daļa. Visus šos veidus, kas ir praktiski, mēs nevarējām izmantot, bet mums maiturības skolotājs palīdzēja sataisīt gan šos dēļus, gan tos slīpos dēlīšus, kas tur bija. Izmantojām arī dažādus konus, kas ir skolas sporta inventārs, un tā kā mēģinājām izlīdzēties un izdarīt, ko vien varam. Pirms sacensībām bērniem un skolotājiem bija iespēja iepazīties ar veicamajiem uzdevumiem. Tomēr bija tādi pārbaudījumi, kuri skolēniem vienalga sagādāja piepūli. Grūtākais man likās, ka bija tur, kur bija pat kā jābrauc nu, zīmes ceļa un tā. Man patika bija jāatrod ritinim tie defekti. Un visvairāk man nepatika bija jāsaliek uz kartīt tādas zīmes. Tu mājās pat kaut kā gatavojies arī, ja? Jā. Un kā tu gatavojies? Es braucu ar riteniem un mamai liku nu, apmēram nu, tikai turēt šalli, bet nu nevis ģēdi, bet šalli un nu, vilkt. Finālā tas viss ir daudz grūtāk, daudz vēl samazinātāk. Teiksim, mums ir piemēram, tur, kur viņi brauc apakšā, tas šķērslis mēs intereses pēc uzlikām to, kas ir paredzēts finālam, tas ir metrs. Reāli ar velosipēdu sēžot viņam uz sēdekļa metru pabraukt apakšā vispār nav iespējams. Jo tad sākās divas variācijas. Vai nu tu sēdies, sēdeklis paliek šeit, aizsēdies aizmugurē un sāc šitā, vai ir paķīri, kur brauc blakus, jā, noliecoties. Nu, ka viņi gan vienā līmenī ar velosipēdu. Jā, šeit ir šīm sacensībās visās ir tomēr uz metru 20, nu, lai daudz maz tas būtu. Visvairāk patiesībā tie šķēršļi, kas ir grūti, ir, teiksim, brauc augšā, kur ir tas svērtnis. Jā, nu, tur ir ļoti precīzi jānotur līdz Un otrs, kas ir, ka ir jābrauc pa tādām vietām, kur nevar mīt, teiksim, pedāļus, kur tev ir akmeņi vai kas, ka tev ir jā, nu, viens uz priekšu, viens atpakaļ. Un tie klucīši, tas esi burts, un ļoti daudz nevar trāpīt. Viņi ir mīt, un kā tu mīt, tu sitam klucīm virsū. Ja? Nu, tās ir kaut kādas tādas lietas, kuras ir tās grūtākās. Bet ar šīm sacensībām jūs neapstāsieties? Nē, noteikti, nē, mēs nākamgad gatavi uz priekšu. Pēc sacensībām sīvā ciņā par atapīgākajiem un veiklākajiem riteņbraucējiem tika atzīti Talsu sākuma skolas abu komandu dalībnieki. Savukārt kā trešie bija mazie virbenieki. Pirmā kārta kopskaitā 32 sacensības notiek Latvijas reģionos no 17. aprīļa līdz 29. maijam. Savukārt otrā kārta Latvijas fināls būs jūnijas sākumā. Tajās piedalīsies komandas, kuras iegūšas augstāko novērtējumu sava reģiona jeb pirmās kārtas sacensībās. Toties trešā kārta Eiropas jauno satiksmes dalībnieku sacensības paredzētas septembrī Norvēģijā, kur piedalīsies Latvijas fināla uzvarētāja komanda. Dats Mieriņa, Simona Antaļika, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Šodien Talsu novada bērnu un jauniešu centrā sabrauca bērni un jaunieši no visa Kurzemes reģiona, lai piedalītos vizuālās un vizuāli plastiskās mākslas izstādes noslēguma pasākumā. Risinot konkursa tēmu Treideviņas saules lec, dalībnieki tika aicināti pētīt saules zīmi, simbolu, jēdzienu, Eiropas Savienības dalībvalstu tautu etnogrāfijā, folklorā un kultūrā. Izstādē darbi veidoti no māla, stikla, koka, papīra, auduma, zīmēti un līmēti. Dalībnieku vecums bija sākot no pirmskolas līdz pat vidusskolas pēdējai klasei. Bagātīgi izstādē pārstāvēts Talsu novads, taču 14. aprīlī mūsu labākiem mākslas darbiem tika pievienoti visas Kurzemes novada skolēnu darbi no Liepājas aizputes Alsungas, Vaiņodas, Brocēniem, Grobiņas, Nīcas, Pāvilostas, Rucavas, Saldus, Skrundas, Kandavas, Kuldīgas un Ventspils. Šodien izstādes autori tikās Talsos, lai apskatītu ne tikai izstādi, bet arī piedalītos radošajās darbnīcās, iepazītu Talsus, bet noslēgumā piedalītos tērpu kolekcijas šovā un pasākuma izskaņā labākie saņemtu arī balvas. Piektdienas raidījums ir galā. Lai jums jauka un saulaina nedēļas nogale un uz tikšanos atkal jaunedēļa.